Citadeles ielā 7 bāzēsies bērnu un pusaudžu uzticības tālruņa nodaļa, vardarbības intervences un krīzes intervences nodaļa, kā arī metodiskais bloks, kas jau veido mācību materiālus speciālistiem, kuri darbojas ar bērnu tiesību jautājumiem. Būs iespējams bērniem saņemt tādu individuālu palīdzību, piemēram, pēc krīzes situācijā, ka būs nepieciešams ilgāks darbs, kāda terapeitisks darbs, vai tā būtu smilšu terapija vai kāds cits sarunu veids, tā kā šeit šīs telpas būs piemērotas, un, protams, arī mēs šeit organizēsim gan radošās domnīcas, gan seminārus, gan apmācības dažādu nozaru speciālistiem, kas strādā ar bērniem. Tas ir nebeidzams cikls, jo mainās gan bērni, gan pieaugušie. Un zināšanas nepieciešamas aizvien jauniem speciālistiem, lai palīdzētu jauniem bērniem un darba nepaliks mazāk. Līdz ar to vajadzēja jaunas telpas, piemēram, plašāku zāli, lai veidotu seminārus un apmācības speciālistiem, konsultāciju telpu, lai ar bērnu runātu smagās situācijās. Turklāt bija nepieciešams izplesties, jo jaunu nodaļu dēļ ir audzis darbinieku skaits. Mēs esam izveidojuši arī vardarbības intervences nodaļu, kas tātad sniegs atbalstu izglītības iestādēm, citām iestādēm, kur ilgstoši uzturs bērni. Gadījumos ir bijusi vienaudžu savstarpējā vardarbība, tāda ļoti augsta un smaga krīzes gadījumi. Pieņemti vairāk nekā 12 jauni darbinieki un drīzumā to skaits vēl pieaugs. Labklājības ministrs vērtē atzinīgi gan jaunās telpas, gan bērnu aizsardzības centra spēju pildīt ieplānoto. Bērnu aizsardzības centram šobrīd ir jāturpina strādāt, kā jau zinām, gan bāriņtiesu sociālo darbinieku savešana kopā pēc lielajām reformām, gan arī izglītošana, tāpat laikā arī skolas, skolotāju izglītošanas, lai zinu, ko un kas nozīmē katrā konkrētā situācijā. Pēdējā laikā ir samazinājies saņemto zvanu skaits bērnu un pusaudžu uzticības tālrunī, taču sarunu stundu skaits gan pieaudzis. Konsultācijas kļūst ilgākas un dziļākas. Artūrs Vaļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.